Sveiki jums visiem! Ar jums kopā Laura Silniece, gids un treneris friziera mākslā. Video blogs Pati sev frizieris par to, kā iegūt skaistus matus, kā tikko no friziera. Šī epizode būs par mani pašu, ko nozīmē mani mati, par to, ko nozīmē stāsts, kā es kļuvu par frizieri un kā radās šis video blogs Pati sev frizieris. Pirmā reize, kad es apzinājos, ka mani mati, tas ir liels darbs, tie ir daudz, bija tā reize, kad mana māsa, mana vecākā māsa, piedaloties burdamoden konkursā, izveidoja man un manai otrai māsai tērpus. Jūs redzat bildē, kādas mēs abas izskatāmies, skaistas un jaunas, vēl bērnībā. Man tajā laikā bija tikai 3,5 gadi. Un šo matu sakārtoju, man veidoja, mani mīļie un tuvie radinieki, mana mamma, māsa, visi, kas tajā brīdī bija par rokām. Un pats patīkamākais mēs tajā konkursā dabūjām skatītāju simpātiju. Stāsts, kādēļ es kļuvu par frizieri. Tas notika sen, nu jau sen, pirms 7 gadiem. Es izlēmu apgriezt kājām gaisā savu dzīvi un uzsākt kaut ko pavisam nebijušu. Mans sapnis bērnībā bija kļūt par frizieri. Tie eksperimenti, tie bezgalīgie eksperimenti, ko es esmu piedzīvojusi ar saviem matiem. Krāsojusi melnus, zilus, balinājus, krāsojusi tumšus, melnus, balinājus. Un atkal ilgviņi, pieaudzēti mati, afrikāņu bizīs, tas ir vienīgais, kas nav bijis manos matos. Pat sarkani mati man ir bijuši. Oranži, dažne dažādi. Es esmu piedzīvojusi daudz un tieši tādēļ, kļūstot par frizieri un sajūtot to, ka maniem klientiem ir bezgala daudz jautājumu, ko darīt ar viņu matiem, radās šis projekts Pati sev frizieris. Tas radās košuma darbnīcā, studijā, kurā es darbojos. Vienkārši sievietēm. Mēs tikāmies uz tikšanās reizēm 3 stundu garumā, lai runātu par to, kā iegūt skaistus un koptus matus, iemācīties pašai tos veidot, arī krāsot un taisīt vienkāršas un skaistas matu sakārtojumus ikdienai un svētku reizēm. Par to arī ir šis stāsts – Pati sev frizieris. Seko man sociālajos tīklos Facebook un Instagram, kā arī pierakstījies YouTube kanālam Laura Silniece. Uz tikšanos jau drīzumā. Atā! Es vienmēr saku, man dzīvē ir divas bagātības – mana ģimene un mani mati. Mani mati tās ir arī galvas sāpes. Happy hair, happy life! Projekts tapis sadarbībā ar Studija košuma darbnīca, skaistumkopšanas salons Katrīna, modas un stila portāls Stailiste, profesionālā matu kosmētika no Farmavita, profesionālie matu veidošanas instrumenti no Diva Professionals.